Skaļi un netīri, bet ļoti aizraujoši. Un ne jau tikai pašiem trofiju reida braucējiem, arī skatītājiem te Madonas novada Liezēras pagastā Lāci bija ko redzēt. Paveries pa labi, tur dubļos iegrimusi viena ekipāža. Paveries pa kreisi, tur vēl viena. Nelielu gabaliņu uz priekšu, tur vispār. Priekšā paveras milzīga dubļu vanna. Šī ir viena no Signāls EM trofiju 2014 čempionāta kategorijām – dubļu ērglis. Kā jau tas pienākas kārtīga adrenalīna meklētājiem, trase dubļu ērgļa dalībniekiem bija sagatavota ar dažādām sarežģītības pakāpēm. Un, lai tiktu līdz finišam, pūliņus nācās pielikt itin visiem. Jūs jau laikam tēt vairs nekur nesteidzās, vai ne? Nu, nedaudz nesteidzamies vairs, jā. Kas tur notikās? Viņš jau nodega. Un ko tālāk? Neko tālāk, jādomā, kurš ir pēdējais, lai izvelk mūs ārā. Kuram mēs neietekmējam rezultātu, lai vismaz vienu apli pabeigtu. Jums sacensības beidzās, nebeidzās? Starplaikā mēģināsim remontēt. Tagad vajag mašīnu dabūt ārā. Gadās, vai ne? Tehnika. Bēdīgi? Kamēr vieni no galvas līdz kājām ir ierakušies dubļos, citi devušies mazliet tālākā izbraucienā. Sacensību plānā ir, lai būtu arī sportistiem interesantāks, ir vairākas, teiksim, sacensību speciālie posmi, teiksim tā, ja? Ir ietverta orientēšanās, kur ir jāatrod kontrolpunkti un ir pie viņiem ir jānokļūst un jānofotografējās. Tad ir leģendas izbraukšana. Var arī būt leģenda par līniju braukšana. Un tad ir arī dažādi, teiksim, arī ietverti ir veiklības braucieni, teiksim, tā kā kvalifikācijas braucieni, tur arī daži pielieto visādus interesantus šķēršļus, teiksim, dažādu šķēršļu pārvarēšana, tā varētu teikt, kas ir piemērota 4x4 automašīnām. Tāpat kā dubļu ērgļa braucējiem, arī tiem trofiju reida braucējiem, kuri dodas leģendas meklējumos, trasē dubļu netrūkst. Organizatori ir parūpējušies, lai arī viņi varētu izbaudīt purvu un meža brīkšņu labumus. Kas pavelk? Tas, kad interesanti ir tāds, cīņas garas līdz galam, lai varētu tikt. Tas ir pats galvenais, kas tajā piesaist. Tas, ka tur varbūt kaut kādu vietu dabūt, protams, priecē, bet vairāk ir tāds, kad ir process un interesanti un pa ceļam, kas notiek kaut kas, lai varētu cīnīties līdz galam. Tas tāds vairāk. Atrast kaut kādu izēju no jebkādas situācijas. Tas vairāk tā patīk tajā visā pasākumā. Ja citi no dubļiem pa gabalu, tad jūs ar pilnu muti metaties iekšā. Tas vairāk kā skaidrs, jo savādāk šī sporta veidā tas vispār nav iespējams. Jo ir tādi, kas atnāk, mēģina zandalēs kaut ko sasniegt, ja, bet tas nav tas pareizais variants. Te ir jābūt dabas cienītājiem arī no tā viedokļa, ka nedrīkst uztraukties par to, ka kādu zālīti kukainīti nobrauks, jo daba pēc tam atjaunojās. Ir jāsaprot, jāpazīst grunts, jāpazīst, kur varētu būt kāda dziļāka bedra, kur varētu būt mīkstāka grunts, kur varētu būt cietāka grunts. To pēc apeļus tā grūti uzreiz pateikt. Palielam tā braukšanas prasme ar pieredzi. Šeit nav kā citos autosportos treniņi. Mums nav treniņi vispār. Mēs neveicam treniņus, tāpēc, ka viņi nav vajadzīgi. Treniņi ir reāls trases, reāls sacensības, un treniņus iegūst no gada uz gadu. Komandas gars ir normāls tus. Jā, normāls pasākums. Jā, atslēgties no ikdienišķiem darba dienām. Jā, tad atbrauc vienkārši izslēdz ārā telefoniņus. Tev sazvanīt nevar. 2 dienas tu esi nodzīvojis pa mežu. Vienkārši esi normāli atpūties. Tā, ka pirmdien, otrdien tev vēl neko negribās darīt. Un paralēli šīm sacensībām ir vēl viena kategorija – turisti, kuri devušies aptuveni 200 km garā orientēšanās braucienā, iepazīstot Madonas novada turisma objektus.
Atšķirībā no trofija reida braucējiem viņiem gan trases apstākļi krietni vien vienkāršāki, kā jau ikdienā braucot pa asfaltātiem un meža ceļiem, jo šajā kategorijā drīkst doties tikai ar tādiem spēkratiem, kuriem nav veikta pārbūve un ir izieta tehniskā apskate. Tikmēr dubļu ērgļu braucējiem brīva izvēle. Vienīgais nosacījums – riepu izmērs 33 colas un virs 33 colām. Ak jā, un vēl arī svarīgi, lai dalībniekiem būtu pietiekami daudz spēka vilkt un stumt. Dubļu ērglī bez tā neiztikt. Lai veiksmīgi atklātu Signāls AM trofiju šī gada jauno sezonu, tā organizatori lielu paldies saku visiem atbalstītājiem. Un īpaši paldies ir tiem zemju īpašniekiem, kuri ir gatavi pie sevis uzņemt dubļu racējus. Nākamais trofija reida čempionāta posms norisināsies pirms Jāņiem Rugāju novadā.